Re, viss ēters ir te! Finanšu uzskaita valstī uzlabojusies, tomēr pozitīvu atzinumu joprojām sniegt nevar. Revīzijā par valsts saimnieciskā gada pārskatu secinājusi valsts kontrole. Tāpat kā iepriekšējos gadus, valsts saimnieciskā gada pārskatam revidenti snieguši atzinumu ar iebildi. Galvenais iemesls ir tas, ka par visām pozīcijām pārskatā revidenti nav spējuši gūt pārliecību. Kopumā revīzijā sniegti 4 ieteikumi, tas ir ievērojami mazāk nekā citus gadus. Saimnieciskā gada pārskata revīzija ir apjomīgākā, ko ir gadu veids valsts kontrole. Kādēļ šis pārskats ir svarīgs? Proti, tas ir svarīgs, lai gan iedzīvotājiem nodrošināt skaidru saprotamu informāciju par valsts finansēm. Tas ir svarīgi saimai un valdībai, plānojot turpmākās darbības, tai skaitā plānojot valsts budžetu. Tas ir svarīgi ārvalstu investoriem un reitingu aģentūrām, lai saprastu, kāds tad ir valsts, Latvijas valsts patiesais finanšu stāvoklis. Un šī informācija tātad tiek novērtēta atzinīgi tādā veidā, gūstot skaidru pārliecību par to, kas Latvijas valstī ar finansēm notiek, un attiecīgi, kāds ir nosakāms kredīta reitings un kāda varētu būt investoru lēmumi. Valsts kontrole norāda, ka viena no pozīcijām, par ko pārliecību gūt nav bijis iespējams, ir Rīgas pašvaldības ilgtermiņa ieguldījumi, kas kopš 2015. Gada nav inventarizēti atbilstīgi normatīvajiem aktiem.